Re! Viss ēters ir te! Otrais starptautiskais dokumentālo filmu festivāls ArtDocFest Rīga skatītājiem piedāvās divas konkursu programmas. Baltijas valstu, kā arī Dānijas, Krievijas, Polijas, Somijas, Vācijas un Zviedrijas 11 kino darbi būs skatām programmā Baltijas Fokus. Savukārt konkursu programmā ArtDocFest iekļautas 19 filmas, kas atspoguļo gan bijušās Padomju Savienības teritorijā dzīvojošu autoru vēstījumu, gan ārvalstu autoru skatu uz dzīvi šajā teritorijā. Burtiski, nezinu, pēdējo dienu laikā mēs izveidojām Ukrainai veltītu dokumentālo filmu programmu, kas parāda Ukrainas pēdējo gadu vēsturi. Un ienākumus no šo filmu seansu apmeklējumiem mēs ziedosim saviem Ukrainas kolēģiem. ArtDocFest konkursu programmā mēs izņēmām laukā divas filmas no izrādīšanas. Tā vienkāršā iemesla pēc, ka viņas ir saņēmušas finansējumu no Krievijas kultūras ministrijas. Festivālu atklāja režisors Ievas Ozoliņas dokumentālās filmas Mana māte valsts pirmizrāde. Filmas pamatā ir stāsts par kādas jaunas sievietes apņemšanos atrast adopcijas ceļā nošķirtās māsas. Filmā spilgti pretnostatīta likuma augstā attieksme un neatlaidība apvieno ģimeni. Savu likteņu stāstu pirmizrāde Splendid Palace apmeklēja visas četras māsas. Studija palīdzēja iedot to neredzamo spērienu, tā ka man draugs nolaidās un cēlos augšā turpināja tālāk. Un tad mēs esam. Viņa ir tās pašpietiekams cilvēks, kurā caur šo filmu sakārtoja savu dzīvi, un tagad viņai ir attiecības, tagad viņai ir jauna dzīve, un viņa, bet es negribu pārāk uzņemties Lauras tā kā uz sevi, bet es personīgi domāju, ka viņa novēl to akmeni no sevis nost, un viņa var sākt dzīvot. Aizraujoša un ļoti sirsnīga un vispār mums atgādina par to, ka ļoti daudz cilvēks ir izšķirti no savas ģimenes un ka pienācis laiks kadreiz meklē un nepadoties un atrāja savas saknes. Neiedomājam augsti. Un, nu, ne tikai kā aizkustināja, ja, bet arī kā uztaisīts un ka vispār ka tā var izdarīt un visas cepuršanās. Filmas varonei Unai māsu meklējumu kopā ar filmēšanas grupu ilguši vairāk nekā divus gadus. Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.